Svētdienās lielveikali ir slēgti. Šādi noteikumi daudzās Eiropas valstīs kļuva populāri 60. gados. To mērķis bija stimulēt cilvēkus vairāk savu brīvo laiku pavadīt kopā ar ģimeni, dabā, teātros, sportiskās aktivitātēs un tā tālāk. Francijā pieredze tāda, ka tieši veikalu lielveikalu slēgšana dod iespēju tieši vietiem maziem ražotājiem savu produkciju vairāk notirgot. Tie mazie tirdziņi, lokālie mazie veikaliņi, vietējā produkcija, kurām ir piegādas tās ķēdes, ļoti īsti derīguma termiņi. Daļa Eiropas valsts no lielveikalu slēgšanas svētdienās ir atteikušās, bet ne visas. Francijā, Lielbritānijā lielveikaliem svētdienās atļauts strādāt vien dažas stundas. Tikmēr Polijā, Vācijā, Austrijā, Spānijā, Beļģijā, Slovākijā, Grieķijā, Šveicē un Norvēģijā lielveikali svētdienās ir slēgti. Šo valstu sarakstam šogad pievienojusies arī Horvātija. Ir valstis, kur brīvdienās var strādāt tikai tie veikali, kur īpašnieki paši ir arī pārdevēji. Ir valstis, kur lielveikali var strādāt tikai tūristi iecienītās pilsētās. Polijas pieredze ir par to, ka viņiem ļoti aktīvi bija saistīts ar reliģiskiem jautājumiem, lai vairāk cilvēku varētu piedalīties šajos reliģiskajos procesos, kas notiek svētdienās, un viņi ir atstājuši tikai daļu veikalus, tas ir pasti, benzīntanki pie lidostām un pie viesnīcām veikali, kur tūristi vairāk apgrozās. Lai noskaidrotu Latvijas iedzīvotāju iepirkšanās paradumus un iespējamo rīcību, Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes zinātnieku grupa šobrīd veic pētījumu par to, kādu ietekmi uz sabiedrību un valsts ekonomiku varētu atstāt lielveikalu slēgšanas svētdienās Latvijā. Pie iegūmiem parasti tiek minēti, ka tas varētu pozitīvi ietekmēt mazo ražotāju konkurētspēju, kā arī radīt labāku darbu un privātās dzīves līdzsvaru veikalu darbiniekiem. Vai tas tā ir? Uz doto brīdi mēs to pateikt nevaram. Šobrīd, kā jau teicu, notiek pētījums. Un pētījuma laikā mēs ņemam vērā visu mazumtirdzniecībā iesaistīto pušu intereses. Mēs veicam dziļas detalizētas intervijas ar mazumtirdzniecības veikalu pārstāvjiem. Nu, tās ir pazīstamas kā lielās ķēdes veikalu. Mēs esam uzrunājuši un ļoti ceram, ka mums vairāk radīsies interese arī no mazajiem ražotājiem. Pirms 4 gadiem Lietuvā tika veikts pētījums, kas notiktu, ja vienu svētdienu mēnesī, kā arī svētku dienās, tiktu aizvērti visi mazumtirdzniecības veikali. Kopskaitā gadā tās būtu 28 dienas, kad veikali ir slēgti. Rezultāti bija tādi, ka 50 darbiniekiem tas tiktu samazināts darba laiks par 224 stundām gadā vidēji, un kā arī samazinātos 1,5 mēnešiem atalgojums kopējais. Arī tas, ka patērētājiem tas nebūtu ļoti izdevīgi, jo 70% no iedzīvotiem tomēr iepērkās brīvdienās. Līdz ar to iedzīvotāji un patērētāji nebija ļoti priecīgi par šo ideju. Kā redzams, daudz valstu pieredze par veikalu slēgšanu svētdienās ir ļoti atšķirīga. Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes zinātnieku grupa vēlas noskaidrot Latvijas sabiedrības viedokli šajā jautājumā. Ļoti aicinam mūsu iedzīvotājus visos Latvijas reģionos līdz pat septembra beigām vēl aizpildīt šo te iedzīvotāju pārtikas iegādes paradumu aptauju. Aptaujas anketu iespējams atrast un aizpildīt Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitātes mājaslapas sadaļā aktualitātes. Pētījumā iegūtie dati un secinājumi pēc tam nonāk Zemkopības ministrijas rīcībā, lai varētu izstrādāt tālāko politiku šajā jautājumā. Ulds Birziņš, Armands Rudzīts, Latvijas televīzija.